Re, viss ēters ir te! Saeimā varētu pietikt balsu civilās savienības likuma pieņemšanai, kas ļautu attiecības reģistrēt arī viendzimuma pāriem. Lai gan līdz šīm līdzīgas ierosmes deputātu vairākums noraidīs, spēku samēru varētu mainīt jaunā konservatīvā partija, kas plāno likumprojektu atbalstīt. Tās deputāts Krišjānis Feldmanis norāda, ka likumprojekts nepārkāpj partijas vērtības. Plašāk stāsta Māris Kluga. 13. Saima par iespēju viendzimuma pāriem reģistrēt attiecības balsojusi divreiz. Pēdējo reizi pret šādu ieceru iebilda 55 deputāti. Tagad balsu samērs varētu mainīties, jo jauno civilās savienības likumprojektu premjeru uzdevumā izstrādājusi jaunās konservatīvās partijas vadītā tieslietu ministrija. Tieši JKP ar 14 balsīm pēdējā balsojumā bija lielākā frakcija, kas iebilda viendzimuma pāru reģistrācijai. Frakcijas priekšsēdētāja vietnieks Krišjāns Feldmans stāsta, partijā jau izvērtēts, ka jaunais likumprojekts JKP vērtības nepārkāpj un konceptuāls atbalstam būšot. Likumprojekta tekstā nekur nav atsauce ne uz ģimeni, ne laulību. Vairāk šis likumprojekts ir vērtējams tieši kā ekonomiski rakstura likumprojekts, kas izpilda tās attiecībā uz personu finansēm jautājumus, par ko ir lēmusi Satversmes tiesa. Arī Tieslietu ministrijas parlamentārā sekretāra Ilona Kronberga uzsver, ar laulību jauno likumprojektu salīdzināt nevarot, jo juridiskās saistības no civilās savienības ir krietni mazākas. Turklāt savienību varēšot noslēgt arī cilvēki, kas nav pāri. Šāda civilo savienība var nodibināt divu pensijas vecumu cilvēku, kuri nespēja nomaksāt palikuši vieni komunālos maksājumus vai citas personas, kuras sevi saredz. Kā tīri ekonomisku vai tīri sadzīvisku labumu, kārtojot tādas savas ikdienas lietas. Pret iespēju viendzimuma pāriem reģistrēt attiecības joprojām ir Nacionālā apvienība. Deputātu darba grupā pret Tieslietu ministrijas likumprojektu iebilda arī Zaļo un Zemnieku savienība. Un es aicināju, kā šo likumprojektu jūs atnesāt, tāpatās draugi mīļie šo likumprojektu arī nesiet atpakaļ. Iemesls esot tas, ka civilās savienības likumprojekts neesot pietiekami izdiskutēts ar nevalstiskajām organizācijām. Deputāts Tavārs tajā arī saskata jaunu laulību institūtu, kas esot pretējis AZS konservatīvajām vērtībām. Mēs saprotam, ka ir bijusi Satversmes tiesas nolēmums par konkrētu jautājumu. Tad šie konkrētie jautājumi ir jārisina. Nekur mums nav kāds uzdevis un arī kā lēmēja institūcija nevar uzdot Latvijā atvērt otru faktisku laulību institūtu. Savukārt frakcijā saskaņa viedokļi ir krasi atšķirīgi. Pēdējā balsojumā viendzimuma pāru reģistrāciju atbalstīja trešdaļa deputātu. Pēc frakcijas vadītāja Urbanoviča teiktā izriet, šoreiz atbalsts varētu būt lielāks, ja likumprojekta tvērums nebūs pārāk plašs. Es varu teikt, kas mums vieno. Un vieno sapratni, ka jāreiz tādi pāri tādas kopas savienības ir, tad vajadzētu sākt vismaz ar mantisko jautājumu, juridisko jautājumu sakārtošanu. Civilās savienības likumprojektu saimā drīzumā sāks vērtēt juridiskā komisija. Māris Kloga, Ivo Čepickis, Latvijas televīzija.